Liels viss piepildās, lai šajā skolā pilsa tik uz jaukiem, superīgiem skolēniem. Lai jums vienmēr Brucēnu vārds izskan visā Latvijā un esiet laimīgi un galvenais priecīgi un pilna mīlestība. Končas. Lai labi mācītos. Katru gadu arvien vairāk un vairāk jaunas skolēni. Aktīvs un atsaucīgs skolotājs. Lai arī pēc 100 gadiem notiek šāds salidojums, kāds būs šogad. Nu kā, lai visi labi mācās, lai ir paklausīgi skolotājiem un lai visiem labi veicās. Lai skola dzīvo vēl 65 gadus. Mēs gribētu, lai skolā no lielās skolas līdz mazai skoliņai būtu pazemes tunels, lai ziemā nav augsts, kad iet. Glabāt skolas statusu tādu kā līdz šim, un lai audzēkļi nebūtu noteikti mazāk kā šajā gadā, tikai vairāk. Es vēlētos novēlēt, lai skolā audzēkļi būtu skolēni un skolotāji, kuriem patīk iet šajā skolā, un viņi jūtas laimīgi. Daudz darbīgu bērnu, daudz radošu skolotāju, un vēl vismaz 65 gadus. Brucēnu vidusskolā jubilejā es novēlu ļoti, ļoti daudz gadus. Lai Brucēnu vidusskola vienmēr būtu tik atvērta kā viņa šodien. Lai Brucēnu vidusskolā būtu skaista apkārtne, vide, kur iet, lai būtu patīkami tajā skolā iet un gribētu mācīties bērni. Brucēnu vidusskolā novēlu turpināt sasniegt jau sasniegtos mērķus, lai viss izdodas, skola ir laba un lai turpina tā garā. Trocā vidusskolā es vēlētu to tādu novēlējumu, ka lai pēc 10 gadiem būtu tā, ka būtu tik daudz gribētāji mācīties Brucēnu skolā, ka nebūtu vairs skolā vietas. Jubilejā būtu tikpat skaistai attīstīties, un viņa tā ir labākā skola rajonā. Tā lai ir viss kārtība. Šajā dienā es novēlu to pašu labāko, lai skolēni būtu laimīgi un skolotāji būtu sirsnīgāki pret skolēniem. Novēl skolā vēl daudz veiksmīgus gadus un daudz jaukas salidojumus un priecīgus absolventus. Skolotājiem tāds, kāds viņas ir, jautrs, izpalīdzīgs. Un skolā ir pilnveidots izglītības iespējas. Nu, noteikti izturību, spēku uz priekšu. Tādā līmenī arī turē tā kā jau šobrīd ir, lai nepazūtas jūsu dzīves prieks, kas nāk no skolas. Pat cik es esmu pati Brocēnu vidusskolu absolvējusi, un tas bija 1979. Gadā, es Brocēnu vidusskolai novēlu tos pašus labākos audzēkņus, un turpināt visu iesākto, un lai tiešām lai skola attīstās, un lai to mēs visi redzam un izjūtam. Es absolvēju 77. Gadā un novēlu, lai audzēkņi paliek arvien vairāk. Ejam skolai 65. Gada dienā, novēlu visu to labāko. Un man ir liels prieks par skolas sasniegumiem skolā. Man gribas teikt, cik es no malas vēroju, skola attīstās, varētu teikt, to augstu. Un jaunas, notiek jauni dažādi pasākumi, cik es vēroju. Un pati skola skaista tagad renovēta. Es biju aizgājusi. Man ļoti patika un arī sekoja kādas manas audzēknes mazmeitiņa, Brocēnu vidusskolas audzēknes mazmeitiņa, kā sekmīgi Rīgā startēja. Fizikas bija tādas sacensības fizikā. Un cekoja līdz prieks, ka mūsu skolas jaunieši gūst panākumus un
man prieks arī par manu bijušo audzēkni, tagadējo skolas direktoru Egonu Valteru, par viņa ieguldījumu skolas attīstībā un cilvēks ar muzikālu dvēseli, kas arī skolai skaistu, zinot skaistu, ļoti patīk himnu, sacerējis un daudzas arī citas dziesmas. Un skolas vadībai jau ir liela nozīme. Šiem mazākiem bērniem vairāk rotars. Un lielajiem, ja gribas tā paties. Telefonus. Procenu vidusskolā vajadzētu ierīkot apsildāmu grīdu, lai mēs redzētu tā forši atnākt ar čīpiņām un pletņiem un staigāt un mācīties. O, tad būtu tikoši. Interesanta skolas dzīve un daudz interesants pasākums. Stundās varētu sēdēt uz spilveniem. Ļoti labai atmosfērai, draudzīgai videi, pozitīvi noskaņotiem skolniekiem un arī pieaugušajiem. Skolā noteikti ir jābūt visiem labestīgai videi. Jāciena vienam otru, jābūt labestīgiem un savstarpēja sapratnība. Foršajā atmosfērē draudzīgiem skolotāju kolektīvam un radošā visādām darbībām un interesantām stundām. Es domāju, ka tai motivācijai jābūt bērniem. Es domāju, ka skolā ir okay. Jāmaina sistēma, jāļauj labot kontroldarbi. Un mācīties. Bet bez mācīšanās. Nemācīties. Lai bērni iet skolā ar prieku, būtu jāveicina vairāk savstarpējā saskarsme, sadarbība un uzticēšanās. Pirmkārt jau drošībai, sapratnēji no pasniedzējiem, labgaisotni. Ļoti mūsdienīgiem, saprotošiem, ar labu humoru izjūtu un vispār personībām. Smaidīgiem, priecīgiem, pozitīviem, jaukiem, radošiem, aktīviem. Skolotājiem noteikti jāiet līdzi laikam, lai skolāniem būtu interesanti uzturēties skolā. Skolotājiem, es domāju, ka viņiem jābūt, tam jābūt sirds lietai. Nu, tad būs viss kārtībā. Skolotājiem jābūt ir smaidīgiem, atvērtiem un vēlam vienmēr palīdzēt. Es domāju, ka tādai Brocēm vidusskolā ir. Saprotošiem, pretim nākošiem. Tad arī būs viss kārtībā. Noteikti ļoti foršām skolotājām. Jo, ja būs foršs skolotājs un atsaucīgs skolotājs, tad arī bērniem būs prieks iet uz skolu. Un. Tā kā tas arī būtībā, jā, skolotājiem vispār darbiniekiem, manuprāt. Smukām un skaistām un vēl arī mācītu. Smaidīgas. Kudrām. Vecām, jaunām, daudz laimes dzimšanas dienā! Daudz laimes dzimšanas dienā! Daudz laimes dzimšanas dienā! Un par godu skolai mēs izšausim sarkanu raķeti!